Labrīt! Ja arī jums pirmdienas rīta sagādā mokas, varbūt ir pienācis pēdējais brīdis tajos atrast kaut ko aizraujošu. Un ja ir kaut kas, ko jūs no dienas ļoti vēlaties un gaidāt, tad ticiet man no gultas izkāpt un doties uz darbu būs daudz vienkāršāk. Bet manu īpašo receptu pirmdienas rītiem dzirdēsiet jau pēc sižeta. Skatāmies! Cilvēki ar invaliditāti, jebkurā sabiedrībā pieder pie tās riska grupas, kas ir pakļauta sociālajai izstumtībai un diskriminācijai. Viena no lielākajām problēmām, ar ko nākas saskarties šiem cilvēkiem Latvijā, ir iekļaušanās darba tirgū. Tādēļ apvienība Apeiron sadarbībā ar Rīgas domas labklājības departamentu jau 4. Gadu piedāvā Rīgā dzīvojošiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nodarbinātības atbalsta centra pakalpojumus. Strādājamies kopā ar Rīgas sociālo dienestu. Sociāli darbinieki sūta pie mums savus klientus. Domā galvenā ir tāda, lai cilvēks vairs neseņem pabalstus, atradot darbu. Galvenokārt mūsu pakalpojums tagad jau ir noderīgs tiem cilvēkiem, kurim zemā izglītība, pazaudēta darba pieredze, ņemot vērā veselības ierobežojumi, viņi nevar veikt nekādu noslogotu darbu. Viņi slikti zina datoru, bieži vien nav pietiekamas latviešu valodas zināšanas, viņi neprot rakstīt CV, to mēs palīdzam darīt un mācam, ja ir viņam tāda vēlme. Speciālisti kopā ar klientu izvērtē katra nodarbinātības vajadzības, profesionālo piemērotību atbilstošu veselības stāvoklim un iespējām prasības izvēlētajā profesijā. Par pagājušo gadu mēs nodarbinām 30 cilvēkus, tā bija divi datoru operatori, bija dažus kasierus pārdevējus, sargi, dežuranti, apkopēji, strādnieki, palikstrādnieki. Tie cilvēki griežas pie mums, kuri var veikt tikai tādas, kā mēs saucam, maskvalificētas darbas. Apeirona pārstāvi stāsta, ka darbā iekārtošanās process ir ļoti sarežģīts un ļoti bieži nākas saskarties ar atraidījumiem. Apeirons ir pateicīgs visiem tiem uzņēmumiem, kuri piedāvā vakances, taču tādu nav daudz. Es domāju, ka galvenā grūtība tāds stāvoklis ar cilvēku ar invaliditāti nodarbinātību tieši tāpēc, ka darbdevēji nav nekā ieinteresēti. Lai nodarbināt cilvēku ar invaliditāti, padomāt par kādas piemirotas darba apstākļas izveidošanu, varbūt par saisināto darba režīmu, tāpēc kā daudzi, kuri griežas pie mums, godīgi atzina, ka viņam ļoti grūti izturēt pilnu darba slodzu. Protams, ja cilvēks ratiņkrēslā, kāpēc ir grūtības iekārtoties darba, tāpēc kā pēc pirkstiem var saskaitīt pieejamas telpas, pieejamas birojas uzņēmumos, kur cilvēks var tikt. Ja nodarbināt tādu cilvēku, protams, tā būs izdevumi darbdevējiem. Arī Gunārs ilgstoši meklēja darbu, taču bez rezultātiem. Tagad viņš ir pieņēmis darbā šeit, Apeironā. Viņš ļoti ilgi meklēja darbu, bija uzskaite nodarbinātības valsts aģentūra, bet viņi godīgi teica, ka priekš jums mums nekas nav. Kad izsludināja karti konkursu subsidēta darba vietu, mūsu vadītājs piedāvāja, viņam varbūt tu gribi pastrādāt pie mums. Viņš līdz šim kādu laiku bija kā brīvprātīgais, tā mēs visi labu pārzinām, bet tomēr kā katram cilvēkam gribētos būt oficiālam darbiniekam, saņemt algu par savu darbu un maksāt nodokļus. Apeirons arī šogad aicina rīdziniekus iesaistīties šajā pakalpojumā. Mēs strādājam ar dažādas veidas invaliditātes, izņemot garīgas invaliditātes atpalīdzība cilvēkus. Bet pārējie mums nedzirdīgi ir un vairedzīgi ir.
Pakalpojumu ietvaros tiek sniegta ļoti dažāda palīdzība. Piemēram, tiek sastādīts individuālais darba meklēšanas plāns. Speciālisti sazinās ar potenciālajiem darba devējiem. Katram tiek piemeklēts piemērotākais darba piedāvājums, tiek sniegts atbalsts CV rakstīšanā. Cilvēkam palīdz sagatavoties arī darba intervijā. Atbalsts tiek sniegts arī pēc darba uzsākšanas. Vairāk par šo pakalpojumu uzzini www.aperons.lv vai zvanot pa ekrānā redzamo tālruni. Turpinot mūsu sarunu par sevis motivēšanu, laikam motivēt sevi tad, ja esi saaukstējies, ir diezgan pagrūti un vienīgā vēlme, lai diena būtu izdevusies, ir ātrāk izveseļoties. Bet varbūt šinī gadījumā var palīdzēt inhalācijas. Skatāmies! Klepus, iesnu, bronhīta un aizsmakuma gadījumā speciālisti aizvien biežāk iesaka izmantot inhalējamos aparātus. Inhalācijas ir faktiski domāts trīs dažādiem elpceļu līmeņiem. Viens ir paši augšie elpceļi, tas ir deguns, kurā mēs dažkārt pilnām, dažkārt inhalējam medikamentu. Galvenokārt degunā tiek noņemta gļotādes tūska. Tad mums ir lielie gaisa ceļi, trahēja un lielie bronhi, kuros atrodas diezgan daudz gļotu dziedzeri. Un šeit mēs darām divas lietas. Mēs pirmkārt mēģinām šos lielos gaisa ceļus sasildīt, un otra lieta – atšķaidīt to sekrētu, kurš bronhos nonāk no gļotu dziedzeriem, tas ir no lielo gaisa ceļa. Respektīvi, tādas biezas krēpas atšķaidīt. Un trešais – dziļākie elpceļi. Ir tie, kur pamatā attiecās uz astmu un hronisko obstruktīvo plaušu slimību. Ja mēs zinām, ka cilvēkam ir biežāki bronhīti un grūta atklepošanās šo gļotu dziedzeru iekaisumu dēļ, kur atrodas lielajos gaisa ceļos, ir vajadzīgs parasts sprausls inhalatoriņš ar pietiekoši lielām daļiņām. Un tur tad mēs ievadām vielu, kura vienkārši atšķaida krēpus vai arī šķīdina šo ķīmisko sadaļu vai arī atvieglina krēpus atdalīšanos nos no bronhu sieniņas. Omron ražotājs piedāvā kompresijas inhalatorus, kuru galvenais uzdevums ir inhalācijas šķīdruma pārveidošana sīkos ūdens pilienos. Līdz ar to šis šķīdums tiek ievadīts dziļajos elpošanas ceļos. Inhalators sastāv no kompresora. Bez tam ir strāvas adapters, inhalācijas šķīdrumu konteiners, kurā mēs ielejam inhalējamo šķīdumu. Pie vāciņa pievienojam miglotāju ar klikšķīti. Vāciņu uzliekam uz konteinera un pagriežam pulksnē rādītāju virzienā, lai vāciņš stingri turētos. Tālāk ņemam gaisa pievades caurulīti, kuru vienu galu pievienojam pie kompresora, otru pie inhalējumā šķīduma konteinera. Ja inhalācija domāta bērniņam, tad mēs varam izmantot rotaļlietu. Un beidzamais ir tieši maskas vai iemuša pievienošana. Šķīdumam ir jābūt telpas temperatūrā. Tas nozīmē, ieelpojot, viņš būs sajūta, ka viņš nedaudz vēss, jo mūsu ķermeņa temperatūra ir kaut kur 36, tad istabas temperatūra ir apmēram kaut kādi 20-22 grādi, līdz ar to ieelpojot būs vēsuma sajūta. Šinī inhalatorā mēs varam izmantot ārsti izrakstītus medikamentus. Var izmantot minerālūdeni bez gāzes, var izmantot nātrija hlorīda šķīdumu 0,9% vai fizioloģisko šķīdumu, bet nedrīkst izmantot eļļas. Runājot par bronhītu pacientiem, ir tā. Tad, kad klepus ir produktīvs un viegli atdalās krēpas, ir vērts viņus pārtraukt.
tad, kad viegli jau atdalās krēpes. Tas nozīmē, ka organisms tīra ārā to sekrētu, ko izdala gļotu dziedzeri, un process notiek. Bet raidījuma turpinājumā par to, kā mūsu ikdienas paradumi ietekmē mūsu aknu veselību. Nu, piemēram, panašķēšanās ar frī kartupeļiem. Aknas ir lielākais dziedzeris cilvēka organismā. Pieaugušas cilvēka aknas sver gandrīz 1,5 kilograma. Tās nodrošina olbaltumu, ogļhidrātu un tauku metabolismu. Diemžēl lielākā daļa cilvēku nemaz neapzinās un neaizdomājās, kā viņu ikdienas ieradumi ietekmē aknu veselību. Speciālisti ir veikuši pētījumu ar datiem, kad apmēram 75% no Latvijas iedzīvotāji ir bijuši aknu funkcijas traucējumi. Nu, no vienas puses izskatās, ka tie skaitļi ir ļoti lieli, no otras puses ir labā ziņa priekš mums, ka lielākā daļa no šiem traucējumiem ir atgriezeniski. Aknu veselību ļoti lielā mērā ietekmē mūsu dzīvesveids. Visvairāk, protams, mēs katrs, kur katrs iesaistāmies, ir šī pārmērīgi kalorijām bagātā pārtika un arī trekna pārtika. Viena lieta, kas visvairāk nepatīk aknām, jo viņām papildus ir jāstrādā. Otra lieta, protams, ir arī dažādas sadzīves ķīmijas. Mēs katru dienu mazgājam traukus, pielietojam, mazgājot pannas, mazgājot mašīnas un tā tālāk. Šī ķīmija nonāk uz rokām, viņa nonāk saskarsmē ar mums. Protams, arī alkohols ir vēl viena lieta, kas dod papildu slodzi aknēm. Aknās ir tāda fermenta, kas palīdz šķelt alkoholu, tātad līdz noteiktiem sadalīšanās produktiem. Un vidēji ir tā, ka 1,5 stundā aknas tiek galā ar vienu alkohola devu, kas būtu aptuveni 12,8 grami absolūtā tīrā alkohola. Tas, ka organismā nonāk ar vien vairāk alkohola, tas, diemžēl, šo aknu funkciju neuzlabo, tieši otrādi pasliktina, un organisms ir pilns ar toksīniem. Aknas ir ļoti iecietīgs orgāns, un kamēr tās nav stipri bojātas, cilvēks sāpes nejūt. Taču, kolīdz sāpes sāk parādīties, tas nozīmē, ka aknu problēma jau ir nopietna. Ja pēc trēknes maltītes vai apēdot ko sāļu, sāk sāpēt labais sāns, cilvēki visbiežāk domā, ka tās ir aknas. Šajā gadījumā visdrīzāk vainīgi būs žultsceļi. Taču, ja nesāp, tas vēl nenozīmē, ka šādi ēšanas paradumi nav lieka slodze aknām. Svētku laikā cilvēki tiešām daudz sēdās, ir visādi kārumi un gardumi, un pēc tam griežas vispirms pie ģimenes ārsta. Un tad mēs nozīmējam lietot daudz šķidrumu, uzsveram šo šķidrumu nepieciešamību, kādus fermentu preparātus, kā arī aknu protektorus. Kā vienu no šādiem līdzekļiem speciālisti iesaka Latvijā ražoto Hepasan Forte, kura sastāvā ir vairākas dabas vielas. Māte daba ir radījusi ārstniecības augus un dabas vielas, kas var uzlabot aknu šūnas darbību un aknu funkciju. Mēs varētu sadalīt visu šīs izēvielas vai dabas vielas divās daļās. Viena tās, kas ātri palīdz aknām, piemēram, artišoks, kas nonākot saskarsmē ar toksīniem, viņš viņu paņem rokās un izved no organismu. Ir arī pienene, ko ļoti plaši izmanto Francijā un Itālijā tieši aknu funkcijas uzlabošanai. Pienenes saknes sausais ekstrakts ļoti labi palīdz tieši iekaisuma mazināšanai aknās. Pēc tam ir arī dabas vielas, kuras jālieto daudz ilgāku laiku, lai viņas nodrošinātu aknu šūnas apvalka spēku. Un tie ir zinām kā mārtedzes, kur aktīvā viela ir silamarīns, un esenciālie fosfolipīdi. Ejot laikam uz priekšu, mums ir nepieciešami arvien jaunāki tehnoloģiski izaicinājumi, un man ir prieks, ka Latvijā ir radīts produkts Hepasan Forte, kurā ir izmantots gan ātras iedarbības dabas vielas, gan pēcīgas ilglaicīgas dabas vielas. 4 nozīmīgākie soļi aknu darbības uzlabošanai ir hepatocītu membrāna stabilizēšana, ko veicina silamarīns, bojātās hepatocītu membrānas atjaunošana, ko veic holīns, pretiekaisuma iedarbība ap bojātiem hepatocītiem, toksīnu brīvo radikāļu absorbēšana.
Aknu produkts, tajā skaitā Hepason Forti, iesaka lietot tajās situācijās, kad mums ir nepieciešama aknu aizsardzība, papildus aknu aizsardzība. Tas var būt pirms dažādiem svētkiem, tas var būt, ja mēs lietojam papildus medikamentus, tas var būt situācijās, kad mēs zinām, ka mēs uzturā izmantojam pārāk kalorijām bagātu pārtiku vai taukainu pārtiku. Šeit varētu būt ļoti daudz dažādas situācijas. Tas varētu būt arī pie aknu funkcijas traucējumiem, kas ir radušies vīrusu hepatīta gadījumos. Šajās visās situācijās mums, mūsu aknām, ir nepieciešams papildus enerģija, papildus spēks, lai viņas nodrošinātu savu darbību. Pēc Pasaules veselības organizācijas datiem osteoporoze un tās radītās kaulu lūzumu sekas ir otra izplatītākā veselības problēma visā pasaulē. Latvijā ar osteoporozi slimo pat 200 tūkstoši cilvēku. Pēc brīža vairāk uzzināsim jaunu informāciju par vitamīnu K2. Mēs to līdz šim esam rādījuši kā uzturu bagātinātāja osteokompleksu K2 sastāvdaļu. Vitamīna K2 ietekmi ir pētījis un arī pats lieto ārsts Oskars Ābelītis. Uzskata to par vitāli nepieciešamu kaulu sistēmas veidošanā. Bet vispirms atcerēsimies pašu ābeci. Kas tad notiek kaulos, kad tie kļūst trauslāki un sākas osteoporoze? Kauli ir zinām, vesela skeleta sistēma, kas sastāv no kauliem, muskuļiem, tā tālāk kauli viena paši nepastāv, tur notiek vielmaiņas procesi, un tad, kad viņi kļūst trauslāki, viņi principā zaudē mikroelementus, organiskās vielas, viņu porainība, teiksim, tā palielinās. Liela daļa cilvēku jau nāk tad, kad viņam sūdzības, tas ir tas pirmais lūzums. Ja, tad jau ir jau tā kā pa vēlu, teiksim, pagriezt tur laika ratu atpakaļ. Kādi ir ļoti būtisks vitamīns, kura nozīme tiek novērtēta pēdējos dažos desmitos gadus. Kaut viņš atklāts jau ir 39. Gadā. Viens no tiem aspektiem ir, kaulē ir vajadzīgs kalcijs. Un, lai kalcijs fiksētos, ir vajadzīgs gan D vitamīns, ko visi zina, ja? Bet K divi vitamīns. Un kalcijs D1, D vitamīns bez K divi vitamīna, nestrādā. It kā vispareizi ir kalcijs, ir D vitamīns, bet kauli drūp sevišķi ar gadiem. K2 vitamīns palīdz kalcijam nofiksēties kaulos un nerodās, saglabājās kaulu tilpums un tas līdz sirmam vecumam. K2 ir divi resursi, kur dimt. Ir no baktērijām, kas ir cilvēka rastajās zarnās, K2 tiek sintezēts. Otrs avots ir putna gaļa, lielopa gaļa, jēra gaļa, olās pat, bet pie nosacījuma, ja šie dzīvnieki vai puti ir dzīvojuši brīvā dabā. Ir risinājums, kā to K2. Visvairāk ir raudzētās sojas pupās. Raudzē pupas tur ir baktērija, siena baktērija, ko pievieno klāt sojas pupas kopā ar rīsa salmiem, viņas sarūkst. Un tad tur fermentizācijas procesā veidojas tas K2. Rietumu pasaulē to izlīdzinās ar uzturu bagātinātajiem, kur no tām raudzētām sojas pupiņām paņem ekstraktu un ieliek iekšā. Dabīgu līdzekļu pret osteoporozi ir tomēr maz. Pirmkārt, pacienti vēršās pie mums ar jautājumu, ko darīt, lai nesāktos osteoporoze, lai mazinātu kaulu lūzumu risku. Pirmais, kas gan mums, gan pacientiem ienāk prātā, ka šādos gadījumos jāsāk lietot ir kalcija preparāti. Šāds dabīgais preparāts ar vitamīnu K2 ir pieejams arī pie mums osteokompleks K2, kur sastāvā ir kalcijs, vitamīns D3 un vitamīns K2. Šodien mūsu raidījums tuvojas savai izskaņai, bet esmu pārliecināta, ka ar noderīgajiem un praktiskajiem dzīvības padomiem jūsu nedēļa pilnīgi noteikti būs ļoti motivēta un interesanta. Atā!